Sveicināti klātesošie, kā arī visi tie, kas vēro šo diskusiju tiešsaistē. Mani sauc Alīna Lastovska, es esmu Delfi žurnāliste. Un šodien ar šo diskusiju mēs sākam Eiropas parlamenta vēlēšanu raidījumu ciklu Nākamais lūdzu. Šajā diskusijā uzzināsim sarakstu pārstāvju viedokļus par dažādiem politikas jautājumiem, iecerēto darbu Eiropas parlamentā, to, ko viņi ir gatavi paveikt Latvijas labā. Šī diskusija šodien norisinās augstskolā Turība, tāpēc īpaši aktuāls būs arī kandidātu idejas izglītības jomā, kā arī tas, kā viņi izprot un plāno risināt jautājumus, kas arī satrauc jauniešus. Šodien šajā diskusijā kopumā piedalīsies 10 sarakstu pārstāvi, atbalsts kuriem ir pēc aptāvju rezultātiem virs 2%. Lai diskusija raisītos veiklāk, raitāk, mēs esam sadalījuši kandidātus divos pieciniekos atbilstoši izlozētajiem sarakstu numuriem. Un šodien pirmajā pieciniekā mums tad ir Regīna Ločmala, kas pārstāv partiju Saskaņa. Sveicināti! Ināra Mūrnieci no Nacionālas apvienības. Sveicināti! Leontijs Moros, Latvija pirmajā vietā. Sveicināti! Artis Pabriks, Latvijas attīstībai. Sveicināti! Sveicināti! Un Reinis Poziņoks no apvienotā saraksta. Sveicināti! Labdien! Es, protams, esmu gatavojusies un sagatavojusi daudz arī jautājumu, bet ļoti priecāšos arī par jūsu iesaisti. Gan šeit uz vietas būs iespēja uzdot jautājumus kandidātiem mikrofonos, bet to mēs sakoordinēsim. Un ir iespēja uzdot jautājumus arī vietnē slido.com, slipsvītra studenti. Tur ir iekrituši jau vairāki jautājumi, mēģināsim šodien paspēt arī tos izrunāt. Ja jūs adresējat jautājumu kādam konkrētam politiķim, tad lūdzu to arī dariet zinām, piesakiet, kuram jūs gribat savu jautājumu uzdot. Bet sāksim ar tādu iesildošiem ievadu jautājumiem no manis. Tad jums, Ločmalas kundzes, jautāšu, jums programmā ir teikts, jāpalielina finansējums jauniešiem. Tad kāds tieši finansējums ir jāpalielina un kā to panāksiet strādājot Eiropas parlamentā? Paldies par jautājumu, jo tieši šajā jomā par naudu, par Eiropas Savienības budžetu un to sadalījumu Eiropas Savienības valstīm strādē mūsu iepriekšējais Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs. Tieši viņš bija atbildīgais referents Eiropas parlamenta budžetam. Un kas ir panākts? Divas programmas. Erasmus Plus, kas ir par mācību, mobilitāti, izglītību un atbalsts jauniem lauksaimniekiem. Abās programmās, pateicoties Ušakovam un sociāldemokrātiem, tika panākts plus 60 miljoni. Parunāsim arī par nākotni. Kādu finansējumu? Kāds būs mūsu pamatmērķis? Panākt, lai Eiropas Savienībā tiek īstenota tā devēta jauniešu garantija, kur ir divas pozīcijas svarīgākas. Mājokļi jauniešiem un darbs. Un, lai panāktu šo darbu, pirmais mērķis būs panākt, lai stažēšanas jums būtu iespējama jebkurā Eiropas Savienības dalību valsti un par šo stažēšanos jums maksātu. Mūrnieci kundze, jums arī būs jautājums no programmas. Jūs runājat par Erasmus Plus arī un apvārsnes programmām un tad par sadarbību ar darba devējiem, lai pēc iespējas motivētu jauniešus atgriezties Latvijas darba tirgu. Vai šī punkta īstenošanai tieši par atgriešanos Latvijā jābūt tieši pārstāvētiem Eiropas parlamentā? Es domāju, ka ir jābūt pārstāvētiem pirmkārt tāpēc, ka mēs dzīvojam kara laikmatā un ir ļoti svarīgi, kāds būs Eiropas kopējais kurs. Mums ir svarīgi, lai tiktu nostiprinātas eiropiskās vērtības, lai tiktu stiprināta drošība, un es domāju, ka drošība arī jauniešiem ir prioritāte numur viens. Jo, ja nebūs šīs prioritātes, ja nebūs drošības, tad arī visas pārējās prioritātes, nu, tām vienkārši vienā brīdī var zust jēga. Bet runājot par jauniešiem, šīs divas pamatprogrammas apvārsnes un Erasmus Plus ir ārkārtīgi būtiskas. Jā, protams, tam bija papildus finansējums, bet es domāju, tas bija kopējs Eiropas parlamenta lēmums, ņemot vērā COVID-19 situācijas ļoti smago negatīvo ietekmi tieši uz jauniešiem. Tātad šis papildus finansējums bija tajā skaitā, lai arī pārvarētu COVID-19 sekas. Par darba, saziņu ar darba devējiem. Jā, protams,
Arī šīs programmas ir vērtīgi veidot kopā ar darba devējiem. Man tikko pirms nedēļas vai mazliet ilgāka laika bija saruna ar darba devēju konfederācijas pārstāvjiem, un mēs runājām arī par to, lai jauniešu izglītība un tālāk izglītība un arodu izglītība, kā arī pieaugušo izglītība, būtu ciešākā sazobē ar reālajām prasībām darba tirgū, ar reālajām prasībām arī Latvijas darba tirgū. Moroza kungs, jautājums. Jums savā programmā nepieminat jauniešus vispār? Šī nav starp jūsu prioritātēm? Labs jautājums, paldies. Šodien Eiropas parlamenta starp 20 pastāvīgām komisijām neviena neatbild par jauniešu interesēm. Ir viena komisija, kas atbild par kultūru un izglītību, un, protams, tas ir svarīgi, bet mēs, mūsu deputāti, noteikti ierosināsim jaunas komisijas izveidošanu, komitejas izveidošanu Eiropas parlamentā jaunatnes un ģimenes, jo līdz šim brīdim Eiropas parlaments likumdošanas līmenī nestrādāja aktīvi ar jauniešu, jaunatnes un jauniešu interesēm. Paldies, Pabrika kungs. Jūs programmā, Latvijas attīstības programmā, arī sakat jauniešiem līdz noteiktam vecumam ir jābūt iespēja bez maksas par dzelzceļu apceļot Eiropu. Tad līdz kuram vecumam, kas ir tas noteikts vecums, un kāpēc jūs pārstāvjumu Eiropas parlamentā Ivaram Ievam nav izdevies šo panākt šajā sasaukumā? Nu, acīm redzot, vajadzētu vēl kādu papildus deputātu, un tad mums izdosies. Pagaidām Latvijas attīstībā ir tikai viens cilvēks šeit. Bet ja nopietni, tad šāda programma jau tika iniciēta Eiropas parlamentā, tājā sasaukumā, kurā es biju iepriekšējo reizi, kas ir starp 14. un 18. Gadu. Un tā attiecās uz jauniešiem, kas nu, mūsu izpratnē Latvijā ir pašlaik vidusskolā vai ģimnāzijā. Un šeit varēja 18 gadu vecumā dabūt šo biļeti un apceļot Eiropu. Kāpēc tas ir svarīgi? Lai veidot šos kontaktus vienkārši. Un mūsu programma paredzētu to, ka mēs censtos, protams, šāda veida piedāvājumu Eiropas jauniešiem paplašināt uz augstāku vecumu arī, ne tikai uz 18 gadīgiem, jo mēs, nu, mums, kāds tad būtu tas mums ir dažādas, protams, nu, klasifikācijas, kas ir jaunieši, dažs labs uzskata sev par jaunietu visu mūžu, oficiāli līdz 35 gadiem, bet es domāju, ka pāris gadus pielikt klāt, tas būtu iespējams, protams, ar kaut kādām regulācijām, ja? Bet es nedomāju, ka tas ir vienīgais veids, kas būtu domāts jauniešiem Eiropā, jo kas tad ir jauniešu, nu, viena no lielākām problēmām, tīri socioloģiski, tas ir bažas par nākotni, jo jaunieci ieiet darba tirgu, jaunieci ieiet lielajā dzīvē, līdz ar to, līdz ar to mūsu uzdevums ir veicināt, piemēram, arī nu, iekļaušanos darba tirgu, pēc iespējas veiksmīgāk. Šis ir viens starp jautājumiem, par to vēl parunāsim. Pozņika kungs, jums jūs pastāvat apvienoto sarakstu, un no šī piecinieka apvienotajam sarakstam ir sliktākā statistika tādā ziņā, ka nav neviena kandidāta vecumā līdz 30 gadiem. Jaunākais kandidāts sarakstā ir 31 gadu vec. Jauniešiem šajā apvienībā nebija iespējas izkonkurēt vecākus kolēģus vai nebija vēlmas kandidēt? Jauniešiem bija iespējas. Bet, kā Pabrika kungs teica, labs jautājums, kas mūsdienās cik ilgi ir vai nav jaunietis, es arī vēl sevi gandrīz pie jauniešiem pieskaitu, bet es tikai gribēju teikt, ka attiecībā es zinu, ka mums arī programmā nav diži daudz tieši par jauniešiem. Tā iemesla dēļ, ka mēs uzskatām, ka faktiski visa šī programma un visas Eiropas Savienības komitejas ir tikai vienīgi par jauniešiem. Tā iemesla dēļ, ka jaunieši šī brīža būs tie, kas Eiropā dzīvos. Tā kā faktiski jebkas, kas Eiropā notiek, ir par jauniešiem. Un mūsu prioritāte šajos 5 gados ir faktiski saglabāt jauniešiem vērtīgāko, ko vien mēs varam. Tas ir savu valsti un brīvu un drošu Eiropu, lai jaunieši var tajā dzīvot un baudīt. Un ar šo mēs iesildīšanos būsim noslēguši, un es skatos slaido, mums ir veseli 3 jautājumi par nodarbinātību un darba tirgu, un es domāju, tad tas būs arī tas pirmais jautājums, ko mēs uzdosim kandidātu,
Kā jūs plānojat? Es nolasīšu visus trīs jautājumus, bet viņi ir visi par vienu un to pašu. Kā plānojat uzlabot nodarbinātības līmeni laukos tieši jauniešu vidū? Kā uzlabot vispār jauniešu nodarbinātību? Un kā plānojat risināt bezdarba problēmu un veicināt karjeras iespējas? Nu, Pabrikas un kungs, jūs sākāt par šo runāt. Visiem būs iespēja izteikties. Es mudinātu jūs nepārvilkt pār divām minūtēm. Jūs varat arī savstarpējas replikas arī apmainīties. Man sākt, ja? Jā. Ne, nu, nodarbinātība tīri statistiski. Mēs redzam, ka ir ļoti liela problēma jauniešiem, un kā es to redzētu? Ir, protams, virkna lieta, un ja man ir jāizdala varbūt tās svarīgākās. No pirmais, kas man uztrauc arī kā mācības spēku, jo es tomēr daudz laika savā dzīvē pavadīju strādājot universitātē, es domāju, mums ir svarīgi savilkt kopā izglītības iespējas ar darbu tirgu. Jo, diemžēl, izglītības sistēmas līmenis, es atvainojos, mēs esam arī augstskola turība, bet nu, izglītības sistēmas līmenis Latvijā nav tas, ko es vēlētos šeit redzēt. Tas ir viens. Otrs, protams, tas ir darbs ar uzņēmumiem, un jūs vienmēr prasīsiet, nu, ko tad konkrēti, ja? Jo viena lieta ir kaut ko izmācīties, otra ir dabūt darbu uzņēmumā un dabūt labu algu. Latvijas gadījumā, es teiktu tā, nu, mēs, piemēram, esam pateikuši, ka mēs vadām tā saucamo dronu koalīciju, un Latvija šeit ir priekšā citām divām Baltijas valstīm dronu ražošanu, piemēram, par diviem gadiem, es tā uzskatu. Es ieteiktu tā, ka viena no versijām ir izmantot, piemēram, Latvijas gadījumā, un es nerunāju par Eiropu, Latvijas gadījumā valsts aizsardzības mācību, valsts aizsardzības dienestu un šīs kompānijas, lai, piemēram, palīdzētu jauniešiem apgūt vadīt dronu. Katram tas ir vajadzīgs, viņš strādā multividē vai vienkārši grib kaut ko iefilmēt. Un vienlaikus mēs viņam radām jau iespēju ne tikai kaut ko iemācīties, bet arī nokļūt konkrētā uzņēmumā. Eiropas gadījumā, protams, ka nu, šeit ir ierobežotas iespējas, jo Eiropas parlaments nelēmj pilnīgi par visu. Cilvēki, kas tur kandidē, bieži par daudz ko sola, bet es domāju, ka šeit ir svarīgi paplašināt ne tikai ceļošanas iespējas, bet, piemēram, šīs studentu apmaiņas iespējas. Man kādreiz savā dzīvē bija viena no pirmajām iespējām no Latvijas aizbraukt un pašam studēt rietumos. Es jau tajā laikā studēju ar starptautisko programmu, teiksim, dalībniekiem kopā, un es zinu, ko tas nozīmē, jo ar ko ir augstskola svarīga vai apmaiņa ir svarīga? Tas, ko jūs iegūstat citu pieredzi, citus kontaktus, citu vidi, paplašināt savu redzes horizontu, un tas jums dod jau papildus motivācijas un papildus iespējas. Tas ir tas, kas mums būtu arī jānodrošina, esot Eiropas parlamentā. Edris Pabrikungs, Mūrnietis kundze. Jā, tur, kur mēs redzam šo pastiprināto garantiju jauniešiem, un tā ir Eiropas Savienības programma, manuprāt, ir nu, patiešām svarīgi, lai viņi arī reāli darbojas, lai viņi reāli darbotos Latvijā. Un tā pastiprinātā garantija nozīmē to, ka jaunietis, kurš ir kļuvis bezdarbnieks vai absolvējis augstskolu, ka viņam 4 mēnešu laikā ir jāsaņem pievilcīgi darba piedāvājumi. Nu, mēs redzam, ka Eiropas valstis konkurē par darba spēku, par labiem darbiniekiem. Nu, no otras puses mēs redzam, ka ir darbinieku trūkums, ka trūkst skolotāju, trūkst ārstu, un ārpus Rīgas, ja paraugās, tad situācija vispār dažās jomās ir tuvu kritiskai. Tātad ir jādomā saistībā ar šo Eiropas programmu, kopā ar pašvaldībām, kopā ar darba devējiem, kopā ar mūsu uzņēmējiem, lai jaunieši saņemtu, patiešām reāli saņemtu labus darba piedāvājumus, labus darba iespējas. Un, jā, dzīve ļoti strauji mainās. Tas, ko mūsu paudze mācīja augstskolās, ir pilnīgi kaut kas cits, ko mācaties jūs, tehnoloģijas ir gājušas uz priekšu. Un droši vien 5 gadi tehnoloģijas būs aizgājušas vēl tālāk. Un tad nu, mēs nonākam pie tā, ka mūža izglītība, ja tu gribi būt konkurētspējīgs darba tirgū, tad mūža izglītība būs viens no tiem pamatiem, no tām trepēm, pa kurām būs jākāpj visu darba mūžu. Un man šķiet, ka tas kļūst varbūt pirms gadiem 10-15, tas nebija tik nu, būtiski, nu, bet šobrīd līdz ar tehnoloģiju attīstību, līdz ar šo straujo maiņu, līdz ar dažādiem neparedzētiem apstākļiem, tajā skaitā karu, tajā skaitā karu Ukrainā, tajā skaitā karu Izrēlā. Tātad mūža izglītība, papildinot kolēģus, ir ārkārtīgi būtiska. Mēs tiksim, Moroza kungs, jums vārds. Par... Jā, nu, es šaubos, ka jaunieši grib visu dzīvē mācīties. Tie runājam par
Nodarbinātību, tad vienmēr mēs daudz diskutējam par to, ka jauniešiem vajag tas, un vajag jauniešiem palīdzēt vēl kaut ko, bet patiesībā, ka jauniešu nodarbinātība ir atkarīga no uzņēmējiem, no konkrētiem cilvēkiem, kas vada savus uzņēmumus un vērtē jauniešus, tā skaita izmaksu ziņā, resursu ziņā, un jaunieties, kurš iesaistas darba tirgu, parasti vēl cilvēks bez pieredzes, bet jau ar augstām ambīcijām. Mēs Latvijā pirmā vieta piedāvājam un Saimat un noraidīja programmu ar nosaukumu pirmo darba vietā. Jauniešiem mēs ierosinājam, lai pirmo gadu uzņēmums, kas pieņem jaunieti pirmajā darba vietā, būtu atbrīvots no sociālām nodokļiem. Mēs noteikti ierosināsim šādu programmu arī Eiropas līmenī, jo šis ir reāls veids, kā mēs varam palīdzēt jauniešiem staties jaunajā darbā, pirmajā darba vietā. Poznika kungs, ko darīs apvienotais saraksts, lai uzlabotu nodarbinātību jauniešu vidū? Nu, man jāpiekrīt iepriekšējiem runātājiem. Politiķi nav īsti tie, kuri nodrošina darba vietas tiešā veidā. Tas, protams, ir ļoti atkarīgs no uzņēmējiem, no ekonomikas attīstības, kur gan politiķi uzdevums ir radīt šo te vidi tādu, lai šie uzņēmumi attīstītos un šīs darba vietas būtu. Tā kā tas ir galvenais politiķu pienākums. Latvija šajā ziņā ir bišķi neizdevīgākā situācijā, varbūt kā visa cita Eiropa, ne visa cita, bet teiksim, vecā Eiropa, tieši daļ savas atrašanās vietas, kas šajos ģeopolitiskajos smagajos laikos apgrūtina, teiksim, investīciju piesaisti un ekonomikas attīstību un jaunu, līdz ar to arī darba vietu rašanos. Daļa tā, ka mums blakus ir agresora valsts, un tas ir tas, ko var risināt Eiropas Savienībā. Nu, iegūt Eiropas Savienību kopā ar vēl 5 valstīm, kam ir tieši tāda pati problēma. Īpašs atbalsta mehānisms tieši šis Eiropas pierobežas zonā, kas arī risinātu reģionu nodarbinātības problēmu lielā mērā. Tas ir tas, ko mēs plānojam darīt. Ločmās kundze, ko saskaņa darīs šajā jomā? Paldies. Turpinot to tēmu, kur uzsāka Poznieka kungs, jā. Saskaņa kopā ar socialistu un sociāldemokrātu grupu, kura ir viena no ietekmīgākajām grupām Eiropas parlamentā, vēlas panākt, lai būtu Eiropas Savienības papildu nauda tieši pierobežu rajoniem, ne tikai Latvijā, bet arī Igaunijā, Somijā, Lietuvā. Ko tas nozīmē? Turībā gatavo nākamus uzņēmējus, un jums ir skaidrs, ka neviens uzņēmējs neinvestēs tur, kur tuvu ir robeža ar, nu, ar agresoru. Bet ja mēs dabūsim šo naudu varēs izmantot uz vietas, te pašā Latgalē, jo paceliet rokas, ir kāds no Latgales šeit? Nav neviena. Es jums varu pateikt, kā cik grūti tur atrast darbu, lielākais bezdarbs Latvijā un varbūt arī Eiropas Savienībā. Bet tas, ko var izdarīt, nepiekrītu Reinam tajā, ka valsts neko nevar izdarīt, lai jaunieši pēc tam dabūtu darba vietas. Var. Ko tas nozīmē? Budžeta vietas, tajā specialitātes, kur ir lielākais tirgus pieprasījums jūsu zināšanai. Pieprasījums ne tikai skolotēm vārstiem, bet inženieri. Vispieprasītākā profesija Rīgā šodien kāda ir? Santehniķi, ūdens kanalizācijas speciālisti vispār nav, visas programmas ir ciet, bet ūdens, dzeramais ūdens, tas ir viens no drošības parametriem jebkurai valstī. Un, protams, citi stimuli – stipendijas, bezmaksas maltītes, mums starp citu bērnu garantija, Eiropas rezolūcija nav izpildīta šajā. Te sarakstā šodien ēnu dienas dalībnieki, jūs taču ēdat par vecāku naudu, vai ne? Jā, ir tā? Nu, neklusējiet, sakiet droši, bet tā bija Eiropas parlamenta rezolūcija, vismaz viena bezmaksas maltīte katram skolniekam.
tūlīt es uzdošu jautājumu, kur būs pavisam īsas atbildes no kandidātiem, un tad jūs varat apdomāties, varbūt kā auditorija ir kādam, kāds drosmīgs cilvēks, kurš grib uzdot jautājumu, bet es jums pajautāšu par sociālajiem medijiem. ASV pārstāvju palāta tad ar lielu balsu vairākumu martā apstiprinājusi likuma projektu, kas paredzētu aizliegt TikToku, ja tā neatbrīvosies no sava ķīniešu īpašnieka. Mēs zinām, ka bija dažādas diskusijas arī Eiropas valstīs, piemēram, Eiropas parlaments jau pērn aizliedz TikToku darba ierīcēs, bet vai vispār Eiropas Savienības līmenī būtu jāizliedz šī lietotne, Murnietis kundze? Es domāju, ka drošības apsvērumi ir ārkārtīgi būtiski. Mēs redzam, un sevišķi kara situācijā tas ir aktuāli, nu, ko nozīmē Havanas sindroms pēdējās dienas parādījās arī ļoti interesanti materiāli, jo sākumā par to atļāvās, nu tā, mazliet paironizēt, mazliet pasmīkņāt, tad pēdējie jau žurnālistu pētījumi, kur šis sindroms ir pētīts, liecina, ka tās pēdas ved uz kādu konkrētu valsti. Tātad tie draudi, kas ir tādi, nu, netverami, kas var būt arī izpildīti arī ar šajā kibertelpā, tie ir vērtējumi ļoti nopietni. Bet tad aizliedzam, neaizliedzam? Un es teiktu, ka tas ir ļoti nopietni Jā. Apsverams un būtu jāsāk ar aizliekšanu darba ierīcēs, jo mēs redzam, ka datu zādzība, sensitīva datu zādzība ir ļoti būtiska lieta. Lešmos kundze aizliedzam? Nē. Es esmu tāds cilvēks, kurš uzskata, ka nedrīkst aizliegt nekādu informāciju. Un TikTokam jāpaliek. Tas ir mans viedoklis. Tāpat kā jebkurai sociālajai platformai. Ja, diemžēl šeit nevar atbildēt viennozīmīgi ir jā vai nē. Jo drošības jautājumi, protams, ir ļoti būtiski. Bet tas, kas mani pēdējos gadus vispār uztrauc, un tas spriedze tikai palielināsies. Tas ir šī dilēma jautājums starp mūsu privātumu un starp soctīklu, korporāciju un valstu ietekmi, teiksim tā, atklāt un iegūt visu informāciju, kas par mums ir. Un tas pašlaik jau notiek. Un man ir bažas tādas, ka, nu, būtu ļoti vienkārši. Ja mēs aizlieku TikToku un ar to viss tikt atrisināts, tad būtu labi. Diemžēl mēs nevaram pateikt tā godīgi, ka aizliedzot TikToku vai tur Instagram vai Facebook vai vēl kaut ko mēs šo jautājumu atrisināsim. Un līdz šim man ir jāsaka, ka gan nacionālās valdības, gan Eiropas parlaments nav bijušas veiksmīgas šo dilēmu atrisināt. Neaizliedzam, bet mēģinam risināt. Līdz ar to es domāju, ka mums ir pārāk maz iespēju pašlaik un, teiksim tā, risinājumu, lai dotu pilnvērtīgu atbildi. Amerikai tas ir vienkāršāk, jo tā ir viena nacionāla valsts. Un es domāju, ka šis lēmums Amerikas Savienotajās valstīs ir pieņemts pamatā balstoties tieši šo spriedzi starp ASV un Ķīnu. Un Eiropā tas ir citādāk, Sapratam, un taisnība arī ir drusku citādāk. Poznika kungs. Nu, es laikam pievienošos Pabrika kunga frontai šajā jautājumā. Protams, tie soctīkli no vienas puses viņi, nu, jau ir kļuvuši tad galveno ziņu avotu ikdienā un ļoti daudz labas lietas. Arī Twitter konvojas galā ir soctīkli produkts. Problēma, ka tas darbojās arī pretēji ar milzu daudz dezinformācijas, ko ir ļoti grūti kaut kādā veidā kontrolēt, un viena lieta, ko Pabrika kungs minēja, ir šie dati, ko par mums iegūst šīs tīklu pārvaldītāji, bet otra lieta ir, ka viņiem ir milzīgas iespējas manipulēt ar sabiedrību, ar šiem informācijas algoritmiem, kuri kā darbojās, mēs īsti neviens nezinām, un tas ir ārkārtīgi spēcīgs instruments šo tīklu pārvaldītāju rokās, vai viņi to izmanto ļaunprātīgi vai nē. Nemāku teikt, bet riski ir milzīgi, un tie ir kaut kādā veidā jārisina. Kaidrs Paņņika kungs. Es vēl piebildušu. Jā. Tas, ko es teicu, ka ir jāsāk ar darba ierīcēm. Ar darba ierīcēm. Tur, kur ir patiešām ļoti sensitīva informācija, kas attiecas uz darba lietām. Un salīdzinoši nesen arī bija nu, tāds skandāls, kur tika manipulēts ar politiķu
sensitīvo informāciju. Viņi saņēma tātad izziņas, kur tika manipulēts ar viņu sensitīvo informāciju. Es teiktu tā, sākam ar darba ierīcēm. Sapratām. Es domāju tā, jābrauc ar tramvaju, kā slavenais zviedru politiķis Olafs Palme, nevis jālido ar lidmašīnam, šeit nav vienotības pārstāvis. Un nebūs jākalnos no savas sensitīvas informācijas. Nav runa par to, runa ir par drošību. Ļausim Marozu kungu paust viedokli. Kāda tieši sensitīva viedokli? Informācija privātajam cilvēkam? Nu, pagaidiet. Es nu, darba vietās ir aizliegts veidot jebkāru sociālu tīklu profilu. Aizliegts, tikai privāti, pats cilvēks. Sapratām, Lašmās kundze ir Murnēs kundze ir replika, un tad Moroza kungs atbildēs. Tad mēs runājam par darba ierīcēm. Nu, redziet, vakar bija ļoti interesants televīzijas raidījums, kurā pulkvedis Daubiņš, runājot par drošību un runājot par Čehijas prezidenta iniciatīvu savākt 800 tūkstošu lādiņu Ukrainai, tomēr pieminēja, ka 5 personas, 5 cilvēki, kuri ir sākuši īstenot šo programmu, ir ārkārtīgi cietuši vai nogalināti vai ārkārtīgi cietuši. Tātad šī informācija par cilvēkiem, viņiem to apzinoties vai neapzinoties, tiek vākta. Un neaizmirsīsim, ka darba lietas ir arī ļoti sensitīvas lietas. Neaizmirsīsim rūpnieciskos spiegošanu, neaizmirsīsim interesi par lieliem investīciju objektiem, par mūsu strateģisko infrastruktūru. Jūs nostāju, Morze kungs, jums bija ilgs laiks apdomāties, tikmēr jāizliet, nav jāizliet TikTok lietotni. Nu, es gribu vēl uzdot precizējušu jautājumu, un nebija man iespējas sekat līdzie, kādas saiknes ar Ķīnu TikTok. Īpašnieks. Īpašnieks. Tātad, ja mēs pozicionēsim sevi un savu demokrātiju tāda veidā, ka ja ir īpašnieks kaut kur, tad tas ir iemesls, lai ierobežot vienas vai citas lietotnes darbību, Es domāju, ka tas ceļš varētu apdraudēt arī tirdzniecību un investīcijas. Ja mēs runājam par to, ka lietotnē sūta sensitīvu informāciju saviem īpašniekiem nekontrolēti, tas ir cits jautājums. Un tur, protams, vajag iesaistīties. Bet tad aizliedzam vai ne? Es gribu pabeigt, lūdzu. Man, es gaidīju, tagad es pabeigšu. Bet... Visi, kas nodarbojas ar lietotnes izstrādāšanu un to izvietošanu App Store vai Play Market, viņi ļoti labi zin, ka lietotnes strādā pēc konkrētiem noteikumiem. Tāpēc iedomāties, ka tāda platforma, ka TikTok nav kontrolēta no Play Market un App Store puses, nu piedodiet, Nu, mēs, nu, tas vienkārši ir naivi, un mēs atklāti melojam sabiedrībai. Tāpēc aizliegt, ja informācija ir sūtīta uz Ķīnu, ja būs tādi fakti. Sapratām, vai šeit auditorijā kāds grib uzdot jautājumu? Tad labi, mums ir jautājums. Sveicināt. Jā, jautājums ir sekojošs. Tātad Eiropas Savienība deputātu vietas tiek sadalīts plus mīnus proporcionāli iedzīvotāju skaitam valstī. Tad Vācija, piemēram, ir 96, Latvijai jaunajā iesaukumā būs 9. Jautājums sekojošs. Ko jūs darīsiet un kas būtu jādara, lai Latvijas intereses nu, pilnvērtīgi tiktu pārstāvētas Eiropā, balstoties uz to, ka mēs nevaram pārbalsot kā valsts, pat arī kaimiņus bieži vien. Paldies. Jā, Moroza kungs. Jā, nu šodien jau aptuveni 80% no likumiem Latvijas ir balstīti uz Eiropas parlamenta regulām un direktīvām. Tāpēc Eiropas parlamenta deputāta no Latvijas viens no galvenajiem uzdevumiem, lai regulas un direktīvas būtu implementētas Latvijas intereses. Tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem. Otrais, ar ko atšķiras Eiropas parlaments no Latvijas parlamenta, ka deputāti apvienojas ne frakcijas, bet grupas pēc ideoloģijas principā. Līdz ar to katrs šeit pārstāv konkrētu ideoloģiju un pievienosies atbilstošai grupai Eiropas parlamenta, lai aizstāvētu savu vēlētāju, savu ideoloģiju. Eiropas parlamenta. Poznik kungs, ko drīsiet, lai aizstāvētu Latvijas intereses ar tikai 9 deputātu vietu? Jā, nu, pirmkārt, es gribu teikt, ka lielā mērā tas būs atkarīgs, un līdz šim, lai cik dīvaini neizklausītos, nebija īpaši ierasta praksi, ka visi
ievēlētie deputāti no Latvijas darbotos kopīgi, beidzot. Tā skaitā kopīgi ar valdību, jo tās institūcijas Eiropas līmenī ir vairākas, ir gan Eiropas parlamenta deputāti, Eiropas padome, Eiropas komisija, un ja visi no Latvijas strādās kopā kopīgiem mērķiem, tikai tad kaut ko būtisku tur varēs izdarīt. Tas ir pirmkārt par politiskajām grupām runājot mums. Tas ideālais scenārijs, kas, protams, ir atkarīgs viņa izdošanās no vēlēšanu rezultātiem, bet ir pirmām kārtām atrast tuvākos partnerus, kas, kā jau te vairāk kārt izskanē, ir vismaz 5 valstis ar tieši tādām pašām problēmām, kā mēs pierobežas, bet principā ideālā scenārija izveidot jaunu politisko grupu ar mūsu tuvākajiem dombiedriem, kur vajag 7 valstis gan un 25 deputātus, un tādā ziņā tā ietekme būtu varbūt krietni lielāka nekā būt mazai daļai no kādas lielas politiskās grupas, kur protams, lai tu panāktu, nu tā ir tāda dīlošana, nu mums vajag šo, mēs jūs atbalstīsim tur, jūs mūs atbalstat šajā, ja. Tā kā tas ir mūsu prāt efektīvākais veids, bet es uzskatu, ka primārais ir kopā. Arī programmā runā par to, ka nepieciešama sadarbība deputātu starpā, vispirms Latvijas pārstāvju starpā, arī kā kura politiskā spēka pārstāvjiem būsiet gatavs sadarboties ar Eiropas parlamentu. Ja, nu kas no Latvijas sadarbība redzu tā, ka visi vienojās par prioritātēm, kas ir svarīgs ar tiem, kuriem viņas sakrīt, ko Eiropā var atrisināt. Jā, mēs visi tur pārstāvam gal galā valsti, nevis partijas. Ja? Nu. Lušmals kundze. Jā, aplaudēju Pozņēku kungam par to, ka tiem 9 deputātiem no Latvijas ir jāizstrādā kopīgs tāds vai memorands vai vienošanās, jo es paskatījos, diemžēl pašlaik no 7 Eiropas parlamenta deputātiem neviena pārstāvja no Latvijas nav viena no svarīgākajām komitējām. Tā ir nodarbinātības un sociāla lieta komiteja, tieši tā komiteja, kura varē jums palīdzēt dabūt jaunas darba vietas jauniešiem un tā tālāk. Un tas turpinās ilstoši. Protams, strādāt ārlietu, kultūras un izglītības komitejas, bet ja mēs nebūsim nodarbinātības un sociāla lieta, mēs nekad neizkļūsim no tās bedres, kura diemžēl ir Latvijā, jo saskaņā ar pēdējiem Eiropas komisijas pētījuma datiem pamata problēmas Latvijas ir 2 – nabadzība un sociāla nevienlīdzība. Tā skaitā arī reģionāli. Un tāpēc mums ir jāvienojas visiem, kas varētu strādāt Latvijas intereses no 9 deputātiem, bet noteikti kaut vienam ir jābūt tā nodarbinātības un sociāla lieta komitē, kamēr Latvijas pirmā vietā neizspiedīs, lai ir vēl viena komitē par jauniešu lietām. Pabrika kungs. Runājot par mūsu iespējām Eiropas parlamentā, pirmais ir saprast visiem vēlētājiem un tiem, kas dzīvo līdzi, ka mēs nevaram dzīvot ilūzijās. Lai vispirms jūs kaut ko panāktu Eiropas parlamentā, jums ir jāpanāk, lai jums kāds runā un jūs uzklausa. Un kas ir tie pamatnosacējumi? Pirmais mums ir jāsaprot, ka šie 9 deputāti, kas tiks ievēlēti, nu gandrīz nekad nebalsos vienoti. Varbūt būs kāds atsevišķs moments, kur tas būs, bet reālā dzīvē tā nenotiks, jo būs dažādas šīs grupas vai frakcijas. Otrs, lai ar jums nopietni runātu, jums ir jābūt šai politiskai pieredzei, jūs ir Eiropas Savienībā, Eiropas valstīs jāpalīdz, jums ir jābūt kontaktiem ne tikai Eiropas parlamentā, bet arī komisijā, padomē, starp valstu vadītājiem un citur. Un ja man ir jārunā par sevīm, kā es mēģināšu to panākt, protams, ka es pirmām kārtām darbošos sevis izvēlētajā grupā, kas ir pašlaik 3. Lielākā, bet es negribu lielīties, bet man ir pietiekami daudz kontaktu arī citās šajās grupās, arī starp valstu vadītājiem, un ja būs svarīgi jautājumi, nu kā piemēram, es nezinu, papildus līdzekļu, piemēram, iegūšana Latvijas ārējās robežas nostiprināšanai, es esmu gatavs protams, meklēt atbalstu jebkurā no šīm grupām, kas ir saprātīgas, un tādā veidā veidot vienkārši koalīcijas. Tas ir vienīgais veids, kā jūs kaut ko varat panākt. Un, protams, ka nu, jums ir jāpārvalda arī normālā līmenī valodas, ja jūs esat kandidāts Eiropas parlamenta deputāts. Tā ir realitāte.
Jā, varētu piebilst, ka tieši sociālistu un demokrātu grupa ļoti bieži balso tāpat kā Renew grupa, kur darbojas Latvijas attīstībai deputāti. Murnēts kundze. Pārstāvot konservatīvo grupu, jo mana partija Roberts Zīle, Eiropas parlamenta vicespīkars, ir konservatīvo un reformistu grupas pārstāvis. Un es gribu teikt, vicespīkars tā ir ļoti augsta pozīcija. Tas ir Eiropas parlamenta priekšsādātājs Roberts Metsolas vietnieks. Viņš arī vada sēdes Eiropas parlamentā. Un es domāju, ka no šīs pozīcijas, no ļoti augsta amata pozīcijas uzrunāt citus kolēģus brīžiem, es domāju, tas ir vienkāršāk. Jā, mēs rēķinamies arī ar pieredzi, ar sadarbību, blakus minot arī ar Latvijas valdību kā ministrē, un es domāju, ka Pabriks kungs arī kā ministrs ir braucis uz Eiropas Savienības ministru tikšanām, un tur tad tiek veidota viena līmeņa sazobe, otra līmeņa sazobe, tā jau ir Eiropas parlamentā, komitejās, savās politiskajās grupās, bet jā, es gribētu teikt, ka lielāka sazobe manā skatījumā būtu vajadzīga arī Latvijas pārstāvju Eiropas parlamentā vidū. Nu, es nekad nebūtu, nevarētu iedomāties būt pie viena galda kopā ar Ždanaku, bet arī manas partijas programma nosaka, ka Eiropas Savienības Austrumu reģions diemžēl ir nepienācīgi attīstīts un arī karadēļ ekonomiski cietis visvairāk. Tādēļ ir jāpanāk īpaša programma tieši Eiropas Savienības Austrumu reģiona, tajā skaitā arī mūsu robežas nostiprināšanai un tajā skaitā robežas nostiprināšanai arī no militārās un aizsardzības viedokļa, ieskaitot pret mobilitātes pasākumus, bet arī ekonomiski. Un investīcijas ir vajadzīgas gan militārajā industrijā, gan mūsu ekonomikā, diemžēl pēc Covida. Tieši pierobeža Eiropas Savienības austrumu puse nav arī pienācīgi atgūsies. Tā kā šī mērķa dēļ, es domāju, ka mēs atradīsim kā šos spēkus apvienot un darīsim visu, lai mūsu reģions saņemtu īpašu atbalsta programmu. Mums ir aptuveni 5 minūtes vēl šim panelim, ja jūs uz nākamo jautājumu atbildēsiet pavisam īsi un konkrēti, tad mēs varēsim paspēt izrunāt 2 lietas. Bet visās faktiski programmās Eiropas parlamenta vēlēšanās ir uzsvars uz drošības jautājumiem tiek runāts par atbalstu Ukrainai, tāpēc gribētu jautāt, kad jūsuprāt, kurā gadā Ukrainai ir jākļūst par Eiropas Savienības dalību valsti? Pabriks kungs. Mēs pieliksim visas pūles, lai tas notiktu pēc iespējas ātrāk, bet mums ir jābūt arī realistiem. Es domāju, ka Ukrainas uzņemšana varētu paņemt aptuveni 5 gadus. Tā būs realitāte. Aptuveni. Agrāk man būtu grūti iedomāties. Protams, ja sanāk, labprāt. Ločmās kundze. Es biju tas cilvēks, kurš 13. Saimā nobalsoja par to, lai Ukraina kļūtu par kandidātu valsti iekļaušanai Eiropas Savienībā, bet arī ir jābūt realistim un jāsaprot, ka tas prasīs ne tikai laiku, bet arī naudu. Un šis naudas Eiropas Savienībai būs mazāk. Es domāju, ka mēs varētu pieņemt Ukrainu kaut pašlaik, bet ir jāizstrādā speciāla programma, lai palīdzētu visām valstīm, kas un tas ir nepieciešams. Es domāju, ka šis jautājums grūti atbildēt vienkārši. Ukraina jāpaņem Eiropas Savienība jautājums, kad viņi būs gatavi ņemot vērā visus apstākļus, ka tagad ir karš un ekonomika tad un tā tālāk. Būs gatavi palīdzēt ar naudu. Murnēts kundze. Es uz Ukrainu braukāju regulāri kopš kara sākumā, kopš 2015. Gada. Redzu, ka attīstība Ukrainā pēdējo 2 gadu laikā ir būtiski pātrinājusies, neraugoties un par spīti karam. Jā, viņi ļoti daudz dara pretkorupcijas jomā. Bet gribu teikt, jo ātrāk, jo labāk. Un paldies Dievam, Eiropai pēdējā laikā atveras acis arvien plašāk. Gribētu teikt ātrāk nekā nosauktie 5 gadi, kaut vai nākamgad vai aiznākamgad. Es arī gribētu ātrāk, bet objektīvi droši vien diez vai tas izdoties, tur tomēr
lai kā es mīlētu šo zemi, ārkārtīgi daudz mājas darba tur ir jāizdara, bet ir mūsu interesēs to izdarīt pēc iespējas ātrāk, jo, kad Ukraina iestāsies Eiropas Savienībā, mums būs ārkārtīgi spēcīgs draugs un partneris, kas šo Eiropas varas, varbūt smagumu centru, pabīdīs drusku tuvāk mums. Un ar Ukrainu arī mēs kļūsim ietekmīgāki Eiropas Savienībā. Ar konkrētām atbildēm jums šodien te iet tā sarežģītāk, bet tomēr es riskēšu, uzdošu vēl vienu, bet tiešām vienu konkrētu lietu. Ko jūs darīsiet, lai Eiropas parlamenta vēlēšanās būtu augsta pilsoņu līdzdalība? Vienu konkrētu lietu lūdzu, Plešmās kundze. Es atļautu kandidēt Eiropas parlamentā jauniešiem no 18 gadu vecuma, jo tā ir nevienlīdzība. Jāinformē visi jaunieši, tie, kuri nebalso. Jāinformē visi jaunieši. Skaidrs, Murnietis kundze? Aicinu visus tos, kuri zina, kā balsos un kuri ir interesējušies par politiku un sakojuši līdzi. Tātad vēlēšanās ir vajadzīgi izsvērti, pamatoti lēmumi, nevis lēmumi uz labu laimi. Mēs saku vēlreiz, tā ir liela atbildība, jo Latvijas pilsoņi vēl kara laika Eiropas Savienības parlamentu. Rozakungs, ko darīs Latvija pirmajā vietā, lai paaugstinātu līdzdalību? Mēs jau darām, mēs esam plaši pārstāvēti soctīklos, kur tieši jaunieši arī meklē informāciju. Mēs darām to pašu. Skaidrs, Pabrika kungs? Visus, kurus satieku, es viņiem saku, ja jūs nepiedalīsties vēlēšanās, tad pēc tam lūdzu nesūdzieties, ja jums nepatīk rezultāts. Kungs. Jā, bet arī vienīgais var tikai aģitēt, un ja šie 5 gadi būs ārkārtīgi izšķirīgi, un faktiski tie, kas nepiedalās vēlēšanās... Ko darīs apvienotais saraksts? Aicinās nākt tos, kuri parasti nenāk vēlēšanām, atnākt šoreiz, lai nākamreiz mierīgi atkal varētu neiet, jo citreiz citādi var nebūt aktuāls vairs vēlēšanas Eiropā vispār. Paldies jums par šo sarunu, ar šo mums jānoslēdz šī diskusijas daļa. Pēc 10 minūtēm tiksimies vēl ar 5 kandidātiem. Paldies! Sveicināti vēlreiz diskusijas nākamais lūdzu diskusijas turpinājumā. Tad mēs šodien runājam ar 10 partiju kandidātiem. Tad tie, kuriem atbalsts ir virs 2%, mēs pirmajā pusē parunājam ar 5 kandidātiem. Un tagad runāsim vēl ar 5 atbilstoši CVK izlozētajiem numuriem. Un tad šodien pie mums diskusijā piedalās tad Mārtiņš Staķis, kas pārstāv progresīvos. Sveicināti. Julija Stepaņenko, suverenā vara. Sveicināti. Inese Āboliņa, Zaļo un Zemnieku savienība. Labdien, cienījamie studenti. Dace Melbārda, Jaunā vienotība. Labdien, jaunieši. Pāvels Kuzmins, Politiskā partijas stabilitāte. Sveicināti. Un tāpat es atgādināšu, ka ir iespēja uzdot jautājumus vietnē Slido, tad slido.com/studenti. Iesildošo jautājumu uzdošu es, un tad turpināsim ar auditorijas jautājumiem gan šeit uz vietas, gan vietnē Slido. Staķikungs, jūs programmā rakstat, iestāsimies par balstiesībām Eiropas vēlēšanās no 16 gadu vecuma un tiesībām kandidēt no 18 gadu vecumā. Vairākās valstīs ir jau iespēja balsot no 18 gadiem vai notiek virzība uz to, vai tas gadījumā nav nacionālās likumdošanas jautājums un vai progresīvie, kas ir valdībā, iesniegs šādu likumprojektu? Es nevaru atbildēt, vai iesniegs. Es ceru, ka jā, jo tas būtu jocīgi, ka mēs programmā to rakstām, bet paši par to neiestātos. Bet ja jūs teicāt, ka no 18 ir valsts, kur ir no 16, tā ka šāda prakse Eiropā ir, man šķiet, ka jauniešiem ir jādod iespēju jau ātrāk piedalīties vēlēšanās, bet daudz kas ir atkarīgs pašu jauniešu ziņā. Jo pagājušajās vēlēšanās, Eiropa parlamenta vēlēšanās, kur aizgāja apmēram 33% balstiesīgo balsot, jaunieši aizgāja tikai 17%. Un šajās vēlēšanās, es domāju, ka jauniešiem ir jāparāda pilnīgi citu rezultātu, jo faktiski šīs ir vēlēšanas lielā mērā tieši pa jums un pa jūsu nākotni. Jums ir jāizšķir tas, lai Eiropa parlamentā šajā sasaukumā ir tie deputāti, kur visi pārstāv kā viens Latvijas intereses, nevis kā cita. Interesi, piemēram, Kremļa interesi, kā tas ir bijis līdz šim. Sapratams, Staķikungs, Stepaņenko kundze, jums arī būs par programmu jautājums. Jums ir teikts, tikai vecākiem ir
tiesības lemt par bērnu izglītību, mācību priekšmetu izvēli skolās un to, kāda veida informācija būtu vēlama vai noraidama. Ja mēs runājam par jauniešiem un augstāko izglītību, varbūt jauniešiem arī jābūt plašākam iespējam ietekmēt mācību programmu? Mēs startējam uz Eiropas parlamentu kopā ar mūsu kolēģiem ECPM, Eiropas kristiešu politisko kustību, un viņu programmā ir arī saskaņoti šāds punkts, par kuru mēs runājam tieši vērtību jautājumā. Jaunieši noteikti izaugs par veiksmīgiem un laimīgiem cilvēkiem, ja viņu izglītības pamatā tik sliktas pamatvērtības, tādas kā ģimene, laulība un cieņa vienam pret otru. Aboliņas kundze ZZS programmā raksta, ja izmanto iespējas, ko sniedz Eiropas sociālais fonds, lai mazinātu nevienlīdzību un uzlabotu jauniešu nodarbinātību. Konkrētus soļus lūdzu, kādus spersiet, ja tiksiet ievēlēt Eiropas parlamentā, lai uzlabotu nodarbinātību jauniešu vidū? Jau šobrīd aicinu jauniešus piedalīties Erasmus Plus mobilitātes programmā un izmantot šo iespēju braukt, stažēt, mācīties ārvalstu universitātēs un pieteikties dažādās praksēs. Runājot par nodarbinātību, ZZS ievēlēšanas gadījumā noteikti atbalstīs jaunu uzņēmumu un jaunradas dažādu biznesa inkubatoru attīstīšanu un jauniešu iesaistīšanu tajos, lai paši jaunieši izprot, kas ir tas, ko jūs varētu vēlēties savā dzīvē darīt. Un tad tālāk atvērt iespējas, lai tiešām to darītu. Paldies. Melbārds kundze, jums būs gan par statistiku, jo jaunajai vienotībai un suverenai varai gan arī jaunākais kandidāts sarakstā ir 35 gadus vecs, jaunajai vienotībai gan vidējais vecums saraksta kandidātiem ir augstāks nekā suverenai varai, tāpēc prasīšu, kāpēc Eiropas parlamenta sarakstā ne tikai jaunās vienotības politiķi pārāk sīva konkurence? Nu, parasti nu, valde un dome un, nu, ir tās, kas lemj par to, kas ir sarakstā. Ir svarīgi arī, kā jaunieši paši piesakās, cik viņi ir motivēti, bet es jums piekrītu, ka ir ārkārtīgi svarīgi panākt to, ka nu, jaunā paaudze piedalās arī Eiropas vēlēšanās. Drīkst, jūs tā kā pieminējāt mūsu suverēnās varas sarakstā, manuprāt, ja es pareizi sarēķināju, ir visvairāk daudz bērnu vecāku. Tātad jauniešu vecāki pārstāv šobrīd jauniešu, tā kā šis ir mūsu pirmais starts, mēs parādīsim. Tad jauniešos iesaistīsiet Jā. Vēlāk, skaidrs. Jā. Kuzmini kungs, programmā stabilitātei nav nedz jaunieši, nedz izglītības jautājumu. Nav jūsu prioritātes? Nē, protams, ka ir. Mūsu programma primāri mērķi ir ekonomiski, jā, un, protams, jaunieši ir liela daļa no iedzīvotāju. Un, jā, Latvija būs labklība, jā, mēs īstenosim mūsu ekonomiskas mērķis, kuras mēs arī virzējam mūsu programmā, tad, protams, labi un labums būs arī jauniešam. Dēļ tā mēs neizvirzam to, ka atsevišķi punktu, bet noteikti jaunieši ir mūsu prioritāte un turpinot par šo statistiku, principā mūsu saraksts ir vis zemākais vidējais vecums. Tad, principā, mēs esam visi jauni profesionāli, ja? Un tieši ar savu piemēru mēs gribam mainīt šo politiku, kad uz Eiropas parlamentu kandidēt tikai veci politiķi, tāda pensionēšana, teiksim tā. Īsa, jā, replika, īsa replikas. Jā, es vienkārši arī iepriekšējo redzījumu klausoties. Esmu pārsteigts, domāju, ka partiju programmās nav pa jauniešiem. Un iespējams, tā ir ar atbildi, kāpēc tikai 17% jauniešu aiziet uz vēlēšanām. Jo, ja nav konkrēts piedāvājums, kādēļ jaunietim tieši balsot par Eiropa parlamentu vēlēšanās, viņš ir neies Eiropa parlamentu vēlēšanām. Melbārds kundze. Es sākšu ar to, ka vidējais vecums Eiropas parlamentā ir 49,5 gadi, un jaunākais deputāts, kas Eiropas parlamentā ir, pareizi atceros, ir 21 gadu vecs. Tā kā, nu, tā ir tāda kopējā tendence, kas ir Eiropas parlamentu, un iepriekšējā, nu, šajā sasaukumā jāsaka tā, ka Eiropas parlaments ir ļoti daudz darījis, lai iesaistītu jauniešu, jo viena no atziņām, ko mēs esam guvuši dialogā ar jauniešiem, kāpēc jaunieši, nu, netika aktīvi iesaistās Eiropas politikā, ka viņi ir atzīst, ka viņi nepietiekoši zina un izprot Eiropas
parlamenta darbību. Tā kā tā atbilde ir lielā mērā saistīta ar to, ka mēs esam nepietiekoši ieguldījuši jauniešu izglītošanā par Eiropas Savienības tēmām, un tā nav tikai Latvijas tendence, bet tā ir kopējā tendence. Es tagad piedāvāju iesaistīties auditorijai. Jums ir kāds jautājums, ja gribat uzdot kādu konkrētam kandidātam, droši sauciet kandidātu. Labdien, jautājums visiem kandidātiem. Nosauciet vienu iemeslu, kāpēc tieši šiem jauniešiem par jums ir jābalso. Viens iemesls vienā teikumā. Paldies. Jā, pavisam konkrēti lūdzu Āboliņas kundze. Es strādāšu Eiropas parlamentā ar zinātnes pārvaldības uzlabošanas jautājumiem. Centīšos panākt, lai visām dalību valstīm būtu sadalīts līdzīgi finansējums zinātnes un pētniecības projektiem. Aicinu arī tagad jūs iesaistīties jau dažādos zinātnes un pētniecības projektos, un lai atkal atkārtošos, lai paši saprastu, kas ir tas, ko jūs vēlaties darīt. Respektīvi, mans fokus ir izglītība un zinātne. Paldies! Tā vai šī mums ir, izskatās, ir jāpārtrauc diskusiju uz brīdi, un tad mēs atgriezīsimies. Tad mums bija tāda piespiedu tehniskā jeb drošības pauze, un tagad mēs turpināsim diskusiju. Nākamais lūdzu Eiropas parlamenta deputātu amatu kandidāti pie mums šeit ir. Mēs pārtraukums notika pēc jautājuma par to, kāpēc jauniešiem būtu jāiet un jāizvēlās tieši jūs. Āboliņas kundze mums ir atbildējusi uz šo jautājumu, un tagad Kuzmina kungs lūdzu. Jā, pirmkārt, paldies par jautājumu. Gribu teikt, ka tā ir ne tikai iespēja, tā kaut kāda ziņa ir arī privilēģija, tāpēc, ka vara it kā ir jūsu rokas, jūs varat izvēlēties to kandidātu un to Latvijas valsts virzinu un attīstību, ko jūs gribat, jā. Tāpēc, ka sliktākais, ko jūs varat izdarīt, palikt mājas. Tāpēc, ka palikt mājas un pēc tam teikt, ka tas ir slikti vai tas ir slikti, nu tas vienkārši būs bezjēdzīgi. Jā. Tāpēc, ka jāņem visu savas rokas un noteikti arī jāicina jūsu draugus, paziņas, radniekus nakt un balsot un izdarīt savu izvēli. Tāpēc, ka, nu, tas arī ir jūsu pilsoniskā atbildība un iespēja izvēlēties, kā Latvija attīstīsies nākamos gadus, kas būs tas ekonomiskais uzraviens un ko mēs redzēsim nākamais vēlšanas pēc 5 gadiem. Stepaņenko kundze. Mēs kā vecāki ļoti labi redzam jauniešu vajadzības. Mēs vēlamies panākt to, lai jauniešu mācības netiktu pārtrauktas ar obligāto militāro dienestu, lai jaunieši saņemtu no mums mantojumā tīru, drošu un labklājīgu vidi Latviju. Mēs strādājam jau šobrīd pie tā, lai jauniešu darba tirgus būtu jauniešiem daudz pievilcīgāks. Aicinu arī visus atbalstīt mūsu iniciatīvu manā balsī par jauniešu atbrīvošanu no ienākuma nodokļa līdz 25 gadu vecumam. Jā. Tāpēc mēs aicināsim visus jauniešus, kuri mūs ir sadzirdējuši, noteikti nākt uz vēlēšanām un atbalstīt mūs un uzrunāt arī tos jauniešus atlikušajā laikā, kuri vēl nav sapratuši, ka nākotni ir viņu rokās. Paldies, Melbardes kundze. Es šobrīd strādāju jau Eiropas parlamentā tā kā deputāte, un es strādāju tieši tiem jautājumiem, kas jauniešiem svarīgi, proti ar izglītības kvalitātes jautājumiem. Esmu strādājis pie dokumenta, kas saucās Eiropas izglītības telpa, kas paver daudz plašas mobilitātes iespējas jauniešiem nākotnē. Otra būtiska prioritāte jauniešiem, kas parādās jauniešu aptaujās Eiropās, ir drošība un aizsardzība. Tā ir otra mana prioritāte un otra komiteja, kurā es strādāju. Un trešā būtiskā prioritāte, kas parādās jauniešu atbildēs, ir vides jautājumi, klimata pārmaiņas un arī šie ir jautājumi, pie kuriem es esmu strādājis, man ir bijuši konkrēti faili, pie kuras esmu izstrādājis, un arī es plānoju pie šīm prioritātēm turpināt strādāt. Un man pašai ir savu jauniešu līderības programmu Latvijā izveidot jau no tā brīža, kas kļupa Eiropas parlamenta deputāti. Paldies, Staķa kungs. Es uz šo jautājumu raugos tā. Ja citām Eiropas valstīm ir 40, 50 Vācija, pat 90 deputāti, tad mums ir 9. Līdz ar to mēs nevaram, tā teikt, paņemt ar masu, mēs varam paņemt ar aktivitāti. Līdz ar to tiem 9 deputātiem, kam jānonāk ir Eiropas parlamentā, ir jābūt tādiem, kas var runāt ar medijiem, kas var nākt ar drosmīgiem lēmiem, paziņojumiem, tad uzvarēt ar aktivitāti. Un es ticu, ka es esmu tieši šāds politiķis. Es esmu bijis 3 gadus Rīgas mērs, es esmu strādājis aizsardzības ministrijā, es esmu Rīga atvērts palīdzības centru Ukraiņu bēgļiem, es esmu Ukraiņas interesēm cīnījies Eiropā, es esmu jau pierādījis, ka es varu savu aktivitāti iegūt arī starptautisku uzmanību.
Paldies. Mums ir jautājumi arī no Slido. Līdzīgs jautājums bija dalībniekiem jau iepriekšējā diskusijas daļā, bet kā panāksiet, lai jūsu viedokli ņemtu vērā, ja būsiet tikai viens no vairāk nekā 700 deputātiem, Stepaņenko kundze? Kā jau minēju, mēs jau šobrīd esam daļa no Eiropas kristiešu politiskās kustības, kurā ir arī pārstāvēta šobrīd Eiropas parlamentā un sastāv no 15 dalību valstu partijām. Šīs kustības mērķis ir arī kļūt par patstāvīgu grupu Eiropas parlamentā un sadarbojoties ar šīm partijām, kuras arī šobrīd kopā ar mums startē uz Eiropas parlamentu, mēs esam guvuši pārliecību, ka kopīgā darbā Eiropas parlamentā mēs panāksim tos mērķus, ko mēs esam arī ierakstījuši mūsu programmā un pie kā mēs strādājam. Tas ir gan sociālās garantijas mūsu vecākiem cilvēkiem, jauniešu atbalsts un, protams, arī atbalsts zinātnē, kas ir svarīgi arī šobrīd mums skatītājiem. Staķkungs, jūs jau sākāt iepriekšējā atbildē ieskicēt laikam tas galvenās, bet nu, kā jūs panāksiet, lai jūsu viedokli ņemtu vērā? Jā, es esmu parādījis, ka to var izdarīt. Rīga savulaik bija viena no 250 pilsētām Jūras Cities, kurai izdevās pārliecināt pārējās pilsētas atbalstīt Ukrainu. Mēs bijām kopā 8 mēri pie Volodimira Zeļenska, lai redzētu to savām acīm. Mēs bijām viens no 4 mēriem, kuru Ursula von der Leyen, Eirokomisijas prezidenta, aicināja pie sevis. Ar to es gribu teikt, ka mēs varbūt esam mazi, bet mēs ar pareizu attieksmi un pareizu aktivitāti varam panākt lēmumus. To es darīju līdz šim, to es darīšu ar Eiropas parlamentā. Melbārdes kundze. Eiropas parlamentā vēl slēpjas detaļās tas, kā mēs varam panākt reāli ietekmi, ja mēs uzņemamies atbildību par dokumentiem, ja mēs esam vai nu ziņotāja statusā vai ēnu ziņotāja statusā, jūs reāli strādājot pie dokumentiem, ir iespēja iestrādāt konkrētas pāns vai pat mazas teikuma daļas, kas ir par labu Latvijai. Otra būtiska lieta, kā panāk ietekmi Eiropas parlamentā, ir katram Eiropas parlamenta deputātam ir iespēja reizi gadā rakstīt tā saucamos pilotprojektus, ko iesniedzot un aizstāvot, var iegūt reālu finansējumu. Un trešā būtiskā lieta, kā panākt ietekme, ir nemitīgi ir jāveic lobby darbs, nepietiek vienreiz uzkāpt tribīnē nokliekties, ir visu laiku patiesībā nemitīgi ir jābūt ļoti skaidrām prioritātēm, ko tu gribi Eiropas parlamentā aizstāvēt, tu nevar darīt visu. Un tad uz tām prioritātēm ir visu laiku jāstrādā un nemitīgi ir jābūt gatavam visu laiku vien to pašu atkārtot, un daudz jāstrādā ar Eiropas komisiju, jo reālā izpildu varu pieder Eiropas komisijai. Kuzmini kungs. Vienīgais veids, ka realizēt programmu Eiropas parlamenta līmenī, ir apvienotas ar līdzīgi domājušiem politikiem. Un es gribu varbūt bišķi atklāt, ka es jau vairākas reizes biju Briselē un satikos ar potenciālajiem kolēģiem. Un es teikšu godīgi, ka būs lielais pārsteigums. Nākamais Eiropas parlaments būs pavisam citas nekā esušais. Tāpēc, ka varbūt Latvijai mēs pagaidām atpaliekam no tās politiskas ziņas. Tāpēc, ka Eiropa tā domašana jau mainies un tur cilvēki diezgan strauji gribas tas pārmaiņas. Un viennozīmīgi ir cilvēki, ar kuram mēs kā politiskas spēks varam sadarboties. Tāpēc, ka mums sakrīt gan programma, gan uzskati, gan rīcību plāns. Aboliņas kundze. Es iebildīšu. Tu līdz būs atbildi, jums būs replika. Sadzirdēti mēs varam būt ar kvalitāti. Visticamāk pareizi ir fokusēties uz kādu noteiktu darbību, kas mūs interesē, kas arī citos raisa pārliecību, ka mēs esam kompetenti par to runāt. Es Briselē esmu strādājusi 6 gadus Eiropas Savienības padomē, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā no 2002. Līdz 2008. Gadam. Kā asociētā profesora politikas zinātnē ar fokusu sabiedrības vadībā, es zinu, ka mēs varam panākt, ka mūs sadzird, bet tikai tādi, ja mēs esam kvalitatīvi un zinām, ko mēs jautājam. Paldies! Replika. Paldies, mēs vēlamies arī pārtraukt šo praksi, kad ir jāmeklē, kā ir balsojuši mūsu deputāti un kāpēc viņi nav balsojuši Latvijai būtiskos jautājumos. Mēs gribam skaidrot visus savus balsojumus un arī stāstīt mūsu vēlētājiem, Latvijas iedzīvotājiem to, kas notiek tiešām Eiropas parlamentā. Vai mums ir zālē kāds jautājums?
Paldies. Man būs jautājums, kā jūs plānojat nodrošināt, lai dažādu jauniešu grupas, it īpaši jaunieši, kas ir mazāk aizsargāti, ar ierobežotām iespējām, mazākuma tautības grupas, to starp LGBTQI plus kopienas, un kā viņas bažas tika uzklausītas un risinātas arī Eiropas parlamentā. Un es palūkšu atbildēt angliski, ja ir tāda iespēja. Lūdzu, Kuzmina kungs. Yes, thank you very much for your question. Maybe I can start. So basically, already we are doing several things on the Latvia level. For example, some students or people or some children from the Latgal region, basically, they've never been in Riga. Can you imagine? So someone is studying for several years in Rezeka and Daugavpils, but they never been in the capital of Latvia. So definitely, we will continue this practice also on European Union level. We will kind of each deputy of European Union can bring, I think, 110 people to the Brussels to show surroundings and to explain how the things works. Our proposals would be increase this number to let us kind of bring more people to Brussels and to show what Brussels is also Europe and Riga is also Europe. So it's connected, everything is connected. And basically it's one big family of European Union. So definitely this is in our plans, in agenda. Thank you. Statikungs. Well, you know, during the election time, the politicians will promise you everything about inclusiveness, about supporting and so on. So I think it's very important to pay attention what the politician has done in the past. What kind of decisions has he made? Was he supportive in the past? And I think you know the answer about me. And if you look, pay attention to our program, the inclusiveness is a very high priority in our program, especially for youth. For instance, that one of the problems now in Europe, that if you want to get a good job, you have to have experience. So what do companies do? They don't pay to the youth. You work actually for free. Just to get your, you know, your word in CV that you have experience, and this is something we want to fight against, because those youth who has a rich parents, they can afford it, and those who don't, they can't afford it, so they're losing in the labor market, and this is something what has to be changed in Europe, and that's what we are fighting for as a progressive. Thank you for the question. I fully share your point concerning the groups and the necessity to involve them in different activities. I'm currently working with different groups, also by teaching and lecturing and training, and I will continue doing that. The idea to bring them to Brussels and to show them different possibilities and involve them also in activities are important, but I think that those groups are working, are also in networks, and these networks should be able to participate in Erasmus Plus program, and already they can be involved. And also, meanwhile, we are talking about the groups, but I would like to address everyone that you can use a portal, have your say, or a link, have your say, and every one of you can be a part of this inclusiveness, engagement, involvement, diversity. You can say what you think about the norms and ideas, what European Union says. So remember this link, have your say, just Google it and use it every day. Thank you. Albert Kunz. Yeah, thank you very much. First of all, the current parliament have done already quite a lot to highlight needs of the young people coming from vulnerable groups. It is really put as a target audience for the Erasmus Plus program. Secondly, there is already a new program called ALMA, which targets young people which are out of school and have not found a job. So to help them to be mobile,
providing mentorship, providing opportunities also to find some temporary job in one or another European country. So then I myself have paid quite a lot of attention to the rural areas, to young people living in rural areas. And for instance, 1 year I worked only with young people coming from Latgala region. So, and of course, when I say I worked the whole year, it means that I organized a lot of seminars for them. I organized visits to Strasbourg, to Brussels, just to open them opportunities to learn and to connect with young people, both in Latvia and also in Europe. Because when we speak about young people, particularly coming from rural areas, we first of all have to connect them with Latvia, with Latvian young people. That's the first step, just to open them opportunities to find youth organizations here in Latvia. And another issue I also like to mention is that European Parliament regularly organizes so-called European youth events, and it's very important that all members of Parliament really take this opportunity and bring youth delegations to this event, because the last two youth events, there were only two MEPs from Latvia bringing over young people from Latvijā. So. Paldies, Stepienko kundze. Vai es drīkstu pajautāt, par kādām mazākuma tautībām jūs vēlējāties uzzināt? Par ukraiņiem, par baltkrieviem, par krieviem. Tātad, kāpēc jautājums ir par LGBTQ? Jo šīs ir divas dažādas atbildes. Atbildēt, kad jūs jautājumus precizējāt. Un tagad precizēju, jā, paldies. Aiz cieņas pret mūsu skatītājiem, kuri varbūt nesaprot angļu valodu, un aiz cieņas pret organizatoriem. Jā, jūs šobrīd arī smejieties, jo droši vien nevēlaties izrādīt cieņu pret tiem cilvēkiem, kuri nesaprot angļu valodu. Es atbildēšu valsts valodā, jo mūsu vēlētāji visu informāciju saņem valsts valodā. Diemžēl šobrīd arī krievvalodīgiem nav iespēja saņemt informāciju krievvalodā, tā kā tas bija pirms likuma grozījumiem. Runājot par LGBTQ grupas tiesību jautājumiem un varbūt kaut kādām lietām, kuras jums šķiet jūsu grupā svarīgas, es vēlos apliecināt, ka mums nemazāk svarīgs ir kristīgo un arī tradicionāli domājošo jauniešu tiesības, kuri arī šobrīd, diemžēl, tiek apspiesti dēļ viņu viedokļa. Un īpaši svarīgi arī tie jaunieši, kuri tiešām negrib doties obligātajā militārajā kara dienestā, viņi negrib teikt to, ka viņi negrib šobrīd karot, viņi negrib savu dzīvi veltīt kaut kādām politiķu spēlēm, bet pateikt skaļi viņi to nevēlas. Tāpēc man šis jautājums šķiet daudz svarīgāks par jūsu nosaukto jautājumu LGBTQ problemātiku. Paldies! Es drīkstu vien... Jā, Staķa kungs. Es tikai nedaudz tomēr gribētu aizstāvēt jautājumu uzdevēju. Paldies jums par jautājumu, jo debatēs, manuprāt, īpaši, jo tās ir Eiropa parlamenta debates, ir normāli lūgt atbildēt angļu valodā, jo tas ir viens no rādītājiem, kurš norāda, vai tu varēsi cīnīties par jauniešu tiesībām. Jo... Ar savu atbildi jāparādījāt šo attieksmi. Mēs varam testēt, kad mēs nonāksim Eiropa parlamentā. Kundze, mēs turpinam virzīties uz priekšu ar jautājumiem, jo mums nav tik daudz laika. Jūs sākāt runāt par obligāto militāro dienestu, valsts aizsardzības dienestu, kas ir Latvijā ievests. Es gribētu pajautāt arī par drošību. Daudzās programmās tiešām ir pieminēts šīs aspekts, lai gan šajā panelī mums ir partijas, kuriem viedokļi atšķirās redzējums par drošības jautājumiem. Tāpēc jautāšu, kādi pasākumi tuvākā gada laikā Eiropas Savienībā būtu jāpaveic, lai stiprinātu drošību? Iespējams, kaut kas līdzīgs valsts aizsardzības dienestam jāievieš visās valstīs, Melbārds kundze? Nu, es sākšu to, ka šobrīd esmu vienīgais Latvijas pārstāvs drošības un aizsardzības apakškomitejā. Tā kā lūdzu apturiet mani, ja es runāju par ilgu. Pirmā būtiskākā lieta, pie kā Eiropas Savienībā ir jāstrādā, ir ar steigu jāizviedo spēcīga aizsardzības industrija. Eiropas Savienība ļoti ilgstoši ir bijusi, jāsaka, diezgan naiva attiecībā uz Krieviju un nav pietiekoši domājis par savu aizsardzību, lai mums neviens neuzbruktu, mums ir jābūt stipriem. Tad aizsardz
aizsardzība, tas ir numur viens. Otra būtiska lieta, par ko ir jārūpējās, ir kiberdrošība, un tas, ko varētu teikt, ir cīņa par mūsu, noteikti cīņa par mūsu sirdīm un prātiem. Mums līdz ar to ir ļoti svarīgi, lai sabiedrība būtu izturēt spējīga pret informācijas operācijām un pret kādiem citiem šiem maigās varas, tā saucamās maigās varas mēģinājumiem iejaukties mūsu demokrātijā un iejaukties mūsu sabiedrībā. Un informācijas telpa jau šobrīd ir kaujas lauks Eiropas Savienībā. Stepaņenko kundze? Mūsu galvenā prioritāte ir drošība, tā kā to saprot visi vecāki. Tā kā to saprot visi vecāki. Un tā ir drošība, zinot to, ka rīt mēs varēsim iet uz darbu un ka mūsu bērni varēs turpināt savus mācības. Mēs uzskatām, ka visspēcīgākais ierocis šajā cīņā ir diplomātija. Tāpēc tas, ko arī mēs šobrīd lasām ziņu virsrakstos, ka mūsu bērni tiks ziedoti pirmajam centimetram, tad, kad iebruks Krievija Latvijā, ir vienkārši jāpārtrauc. Mums ir jānovērš tie draudi ar diplomātiskiem līdzekļiem. Tikai un vienīgi tā mēs varam uzvarēt šo cīņu. Tad runājot par drošības stiprināšanu, nekādus specifiskus tieši drošības jomā soļus nevajadzētu? Diplomātija ir visspecifiskākais solis un īpaši jautājumā par sarunām, jo mēs redzam, tas nav noslēpums. Lielākā daļa Latvijas politiķu, kas šobrīd ir pie varas un kas arī plāno iestāties Eiropas Savienībā, ir melnajā sarakstā. Viņi nevar nekur doties ārpus Eiropas Savienības, kur nu vēl veikt kādas sarunas. Tāpēc mūsu spēks ir tieši diplomātijā. Paldies. Abuliņas kundze. ZZS iestājas par Eiropas armijas izveidošanu, taču jāsaprot ir, ka ir jāstiprina NATO kapacitāte un, protams, diplomātija, sarunās un pašiem kritiskā domāšana. Paldies. Kuzmina kungs. Es teikšu tā, kad ir runa par drošību un Eiropas Savienību, tā ir spekulācija, jo vajag atcertas, kas ir Eiropas Savienība. Eiropas Savienība ir tirdzniecības ekonomiski monetāra savienība. Ja? Tas ir par izdevīgu tirgušanu starp dalim valstam un starp trešim valstam. Ja? Es vēl varu pieļaut, kad mēs runājam par drošību un Frontexu, lai ierobežot, nosargāt mūsu robežas no nelegālam migrantam, bet šis vēlešanas ir par Eiropas Savienību. Kolēģi šeit cenšas ļoti piesaistīt to ar militāru drošību. Ja? Tāda ideja par Eiropas Savienības armiju jau izskanē entus gadus atpakaļ un bija noridīta, un nevajag spekulēt. Mēs esam Latvijam, un Latvija ir NATO dalība valstī. Tad jūsuprāt, Eiropas Savienībai nebūtu jārisina drošības jautājumu vispār? Es teicu, Frontex jā, labklājības celšanas jā, militāra notikta nē. Skaidrības pozīcijas, Taķi kungs? Viens interesants fakts ar 20 komitejām Eiropas parlamentā drošības un aizsardzības ir apakškomiteja, pat nekā pamatkomiteja, kas sakņojas lielā mērā tajā, ka tad, kad izveido Eiropas Savienību, to rezultātā bija ogļu un tērauda savienība 1951. Gadā, bija tāds uzstādījums, ka kara jau vairs nebūs. Un viens no tādiem mērķiem Eiropas Savienības bija saglabāt mieru Eiropā. Bet šī fāze ir beigusies. Pie Eiropas robežām jau ir karš. Un tas, kas jādara, ir fundamentāli jāmaina Eiropai vispār domāšana šajā jautājumā. Nu, piemēram, šobrīd pat Eiropas Samienības fondos pat ir nosacījums, ka tie nedrīkst būt izmantojami militāriem mērķiem. Lai gan patiesībā būtu jābūt otrā, šobrīd kandidē katram lēmumam, ko Eiropas Savienība darīja, ir jābūt ar mērķi, ka tas arī stiprina mūsu drošību. Mūsu programmā ir punkts, kur mēs jau izpildām. Un tas ir, ka tad izmantot Eiropas Savienību šos fondus, lai stiprinātu ražošanu, munīciju ražošanu Eiropā, sadarbībā ar citām valstīm. Un šobrīd mēs jau ir labas ziņas par to, ka artilērijas šāviņi, kas šobrīd ļoti nepieciešami pirmkārt Ukrainai, bet nākotnē arī mums, ka Latvija būs viena no vietām, kur mēs lūk šīs komponentes ražosim. Tas ir veids, kā mēs varam, izmantojot arī sadarbību citām valstīm un Eiropas Savienības atbalsta fondus, iet uz priekšu, pilnībā mainot šo domāšanu, jo saglabāt mieru Eiropā vairs nav iespējams. Šobrīd mums ir jācīnās par mieru Eiropā. Un es nepiekritīšu arī Stepaņenko kundzei vienā jautājumā par diplomātiju. Pēc Krīmas aneksijas jau Eiropa mēģināja Krieviju runāt diplomātijas valodā, bet tas noved pie tā, ka Krievija iebruka Ukrainā. Skaidrs, Taču kungs. Ja drīkst atbildēt, Taču kungam, pirmkārt, manuprāt, jānodrošina tas, lai Latvija arī ar jūsu ministra palīdzību nepalīdzētu nogādāt Krievijā mangāna rūda un citas lietas, kas ir izmantojams militārā ražošanā. Tas arī ir jautājums, protams, par preču aprīti un arī sankcijām, bet vai mums auditorijā varbūt šī puse bija mazāk aktīva?
šodien. Varbūt kāds jautājums? Jā, lūdzu. Labdien. Vai jūs atbalstat obligāto dienestu? Lūdzu atbildēt ar konkrētu atbildi, jā vai nē. Tad jā vai nē, Staķakungs? Es atbalstu. Un es uzskatu, ka, ja nevēlas iešajos 11 mēnešus, kas ir valsts aizsardzības dienas, ļoti laba opcija ir zemsardze, kurā var 5 gadus tad būt un iet gadā 30 dienas. Es pats esmu zemsardzē un uzskatu, ka tā ir arī priekš jauniešiem ļoti noderīga laba lieta, kas nekādā veidā netraucē ne jums, ne mācībām, ne karjerai. Kuzminikungs? Noteikti ne, tāpēc, ka pirmais punkts, Latvija nevar, diemžēl, pagadam nodrošināt jauniešiem labus apstākļus. Piemēram, pats salzinājumā ar tu pašu dienestu Igaunijā, tur ir ļoti lieta ekonomiska atšķirība. Principā, ar tiem minimālam pabalstam 300 eiro, nu jaunieši vienkārši nevar nodrošināt savu dzīvi, un tas, principā, arī var sabūt karjeras plānu, un treškārt, nu, ne visi ir karavīri, ja daži strādā ar galvu un arī dot ļoti lielu pienesīgumu valstī. Tad, principā, nevajag visus piespiest iet dienet, tie, kuri grib, labprāt, tie, kuri negrib, lai macas. Aboliņas kundze. Atbalstu obligāto militāro dienestu. To var darīt dažādās formās, gan strādājot ar intelektuālo potenciālu, gan arī dažādi gan jūrspēkos būdami, gan sauszemē. Katrā ziņā katram ir jābūt jāapzinās sava identitāte un jāspēj aizstāvēt savu valsts. Stepaņenko kundze. Nekādā gadījumā jauniešiem ir jādod iespēju mācīties un apgūt profesiju. Viduslaika ir beigušies. Konvencionālās karš nav mūsu vispār šobrīd redzeslokā. Diplomātijai jāstrādā, nevis jaunieši jāsūt karā. Melbārds kundze? Mēs pirmkārt drīkstam par obligāto dienas domāt kaut kādās vecās padomu laiku kategorijās, Stepaņenko kundze. Ja mēs runājam par obligāto dienestu, tad, ja tas notiek atbilstoši tai koncepcijai, kā ir izstrādāts mūsu valstī, ka šis moderns dienests, kas attīst jauniešiem prasmes, kas tieši palīdz pēc tam jauniešiem atgriezties darba tirgu, kas tas iemāca arī prasmes dzīvē, kā rūpēties par cilvēkiem, kas ir nokļuvuši grūtībās, ko darīt krīzes situācijās, kā sniegt pirmo palīdzību, līderības prasmes, manuprāt, tā ir lieliska iespēja jauniešiem augt. Ja trīkst, es atbildēšu Melbārds kundzei par padomu laikiem. Es domāju, ka jums jātiek skaidrībā sākumā ar savām aplūksnēm un pēc tam runāt par citiem. Paldies. Mēs mēģināsim paspēt vēl divus jautājumus. Mums ir jautājums no Slido bijis visiem kandidātiem par izglītību un mēģināsim arī īsi. Tur ir jautājums bijis tāds par to, ko esat devuši izglītības sistēmas uzlabošanā un iztermiņa kvalitātes uzlabošanu izglītībā. Kuzminikungs. Izglītība ir būtiskais faktors Latvijai, tāpēc, ka izglītība ir investīcijas nākotnē. Mēs kā par... Uzlabot izglītības kvalitāti, kā varam? Mums vajag vairāk prakses, tāpēc, ka ko es redzu, arī strādājot uzņēmumu kā profesionāls, ka nāk jaunieši, viņam it kā formāli ir bakalāra, pat magistra grāds, bet nu, viņam masku prot, tāpēc, ka tā teoretiska daļa, kas ir izglītība, nu, nesakriet ar to, ko vajag uzņēmumu. Tāpēc mūsu risinājums būs vai sadalīt to izglītību arī teoretiska daļa un praktiska daļa, tāpēc, ka jauniešiem šobrīd trūkst tas iemaņas un tie skili, lai pilnvērtīgi strādātu uzņēmumus un lai no pirmas dienas jau būtu spējīgi pārdot sevi kā profesionālam. Skaidrs, Melbārds kundze. Eiropas izglītības telpa par izglītības kvalitāti runā vairākos aspektos, lai būtu kvalitatīva izglītība. Mums pirmkārt ir svarīga, lai ir izglītots skolotkāji, otrkārt, lai ir moderna izglītības vide, un treškārt, lai pati izglītība ir vērsta uz nākotnes profesijām. Un Erasmus Plus programma faktiski ļoti, ļoti pievērš uzmanību tam, lai šie principi tiek ievēroti, piešķirot finansējumu. Kas ir ļoti svarīgi tuvākajā nākotnē, ka Eiropas Savienības ietvaros tiek veidota Eiropas Universitātes iniciatīva, kas ir īpaši vērsta uz to, lai sagatavotu speciālistus nākotnes profesijām, veicinot augstskolu savstarpēju sadarbību, kas dod iespēju nu, jums mācību laikā mācīties vairākās augstskolās un pie dažādiem pieredzējušiem pasniedzējiem. Āboliņas kundze. Savukārt, es gribu teikt par Eiropas vienoto grādu, ka
šī ideja ir izskanējusi pavisam nesen, un tas savukārt ļaus iespēju jums jebkurā studiju posmā pie vēlēšanās studēt jebkurā Eiropas augstskolā. Un es esmu jau noskaidrojusi, un Latvijas universitātes rektors, profesors Gundars Bērziņš jau ir apliecinājis, ka Latvijas universitāte piedalīsies šajā Eiropas vienotajā augstākās izglītības grāda programmā, un es pati šobrīd vadu Latvijas universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātē divas maģistra studiju programmas, viena no tām ir Eiropas studijas un ekonomiskā diplomātija, pati esmu stažējusies visos studiju posmos, bakalaura, maģistra un doktora studiju posmā ārzemēs, aicinu to darīt jūs, un aicinu nemitīgi mācīties mūžu garumā, jebko, kas jūs interesē. Stepaņenko kundze, īstermiņa kvalitātes uzlabošanā izglītībā. Ļoti vienkārši, un es brīnos, kāpēc mūsu kolēģi, piemēram, Melbāras kundze, to nezina. Mums ir jāklausa Eiropas institūcijas, kuras mums nemitīgi rekomendē tomēr pieturēties pie mūsu solījumiem. Tātad atbilstoši iekšzemes koproduktam finansēt augstāko izglītību. Un, diemžēl, šobrīd valdošie politiķi nekādā gadījumā to negrib dzirdēt. Tas būtu viens no veidiem, kā pacelt arī izglītības kvalitāti, un otrs arī ļoti vienkārši izbeigt eksperimentēt ar bērniem nemitīgās skolu reformās, kas arī, protams, ir mūsu akmens mūsu valdošo politiķu lauciņos. Paldies. Staķa kungs. Kā Rīgas mēram, bija ļoti svarīgi, lai Rīgas pilsētai laba sadarbība ir ar augstskolām. Mēs slēdzām līgumus un arī šos līgumus īstenojām. Piemēram, Latvijas universitāte sūdzējās, ka viņiem nav iespējams ar kājām aiziet veiksmīgi jauniešiem līdz. Viņiem tur jābīstami šķērsot vairās krustojumus. Mēs uzbūvējām viņiem gājēju tiltiņu no Delfī studijas uz Latvijas universitātes kampusu. Ar Rīgas Tehnisko universitāti mēs atklājām šo te Futuram centru, zinātnes centru, kur jaunieši var doties un gūt pieredzi. Stradiņu universitāti. Mēs esam viens no lielākiem atbalstītājiem. Ar mūsu atbalstu viņš šobrīd būvē jaunu kampusu. Es domāju, ka šis ir labs sākums labai sadarbībai. Un pavisam īsi, noslēdzot, viena lieta, ko jūs darīsiet, lai palielinātu aktivitāti Eiropas parlamenta vēlēšanās, Staķa kungs? Ziniet, nav tik svarīgi, vai jūs balsojat par mani, vai par kādu no šiem brīnišķīgajiem kandidātiem. Man ir svarīgākais, lai jūs patiešām aizietu uz vēlēšanām. Tāpēc mana vēlēšana kampaņa lielā mērā būs balstīta uz to, lai aicinātu cilvēkus iet šajā gadā iet balsot Eiropas parlamenta vēlēšanās, dodoties pie cilvēkiem un viņi šādā veidā aicinātu, kā jūs to dar šeit studijā. Ja mēs neaiziesim uz šīm vēlēšanām, ievēlēs tāds deputāts, kas nesrādās Latvijas interesēs. Tā jau ir noticis. Stepaņenko kundze. Mūsu partijas vārds ir suverēnā vara. Mēs vēlamies pamodināt katrā cilvēkā vēlmi piedalīties politikā, izmantot savu balsi, tā, lai pēc tam jūs varētu lepoties ar savu izvēli un zināt, ka tieši jūs pārstāv tas kandidāts, par kuru jūs balsojāt, un jums nav par viņu kauns, un jums nav jāmeklē viņa balsojumi, jo viņš atkal ir aizgājis uz kafēnīs, tad, kad ir jābalso par Latvijas svarīgiem jautājumiem. Kundze, ko darīsiet, lai paaugstinātu aktivitāti? Es pati darīšu, un es aicinu jūs katru uzrunāt katru cilvēku, kur jūs satiekat līdz vēlēšanām un arī turpmāk, piedalīties visās vēlēšanās, gan Eiropas parlamenta vēlēšanās, gan Saeimas, gan pašvaldības vēlēšanās. Tā ir mūsu iespēja dzīvot tādā valstī, kādā mēs vēlamies. Paldies! Albārds kundze! Eiropas jaunatnes gads, kas bija 2022. Gadā, noslēdzās ar vienu ļoti būtisku jauniešu inicitīvu, proti ieviest tuvākajā laikā Eiropas politikā Eiropas jaunatnes testu. Un tas, cik šis tests būs jēgpilns vai pēc būtības tiks ieviests, ir lielā mērā atkarīgs no tā, cik jūs jaunieši paši būsiet aktīvi vēlēšanās, jo Eiropa kopumā noveco. Un ja jūs procentuāli daudz neiesiet vēlēt, tad politiķi vairāk domās par tiem cilvēkiem, kas ir vecāki gada gājuma un viņu vajadzībām. Tā kā, lai jūsu inicitīvas reāli ievies dzīvē, ļoti svarīgi, ka jūs parādat, ka jūs spēks. Jā, Kuzmina kungs. Labi, ka es veicu, ka pārliecināt cilvēku piedalītas vēlēšanas ir pārunot ar viņu personīgi. Tāpēc es no savas puses maksimāli runušu ar cilvēkiem, mēģinušu tomēr viņiem
paskatrot, cik svarīgi piedalītas vēlēšanas, cik svarīgi ir izdarīt šo izvēlē, un es personīgi braukšu pa Latviju, pa reģionam, runušu ar cilvēkiem, tiekušos ar cilvēkiem, un skaidrošu, ka ļoti, ļoti svarīgi piedalītas šajās vēlēšanas un izdarīt savu izvēli. Tad vairums plāno uzrunāt, cerams, ka arī jums šodien bija sniegtas atbildes, vismaz uz daļu no jūsu jautājumiem. Šīs bija pirmā, tad kandidātu diskusija no mūsu cikla nākamais lūdzu. Nākamā diskusija līdzīgā formātā notiks Latvijas universitātē 16. aprīlī, un tad jau Delfi ēterā mēs turpināsim ar partiju kandidātu intervijām un vēlāk arī partiju līderu debatēm. Paldies jums šodien par dalību, paldies jums par jautājumiem, par to, ka bijāt šeit un uz tikšanos.